Šovakar raidījumā 25. martā atgādina par nepieciešamību būt gataviem aizstāvēt savu valsti. Līvānos atceras brīdī velk paralēles starp 25. marta deportācijām un notiekošo Ukrainā. Komunistiskā genocīda upuru piemiņas dienā Jēkabpilī uz atceres brīdi pulcējās Jēkabpils novada domes vadība un pārstāvji, zemesargi un jaunsargi, Latvijas politiski represēto apvienības Jēkabpils nodaļas pārstāvji, kā arī daudzi citi iedzīvotāji. Ar patriotiskām dziesmām un svinīgām uzrunām tika pieminētas pirms 73 gadiem notikušās deportācijas, kad no Latvijas uz attāliem PSRS apgabaliem tika izsūtīti aptuveni 43 tūkstoši iedzīvotāju. Ir pagājuši 73 gadi. Izaugusi jauna paudze brīvā Latvijā. Taču noziegumiem pret tautu nav un nevar būt noilguma. Mēs nedrīkstam savu atmiņu padarīt vienaldzīgu. Varbūt tieši tagad un tieši šodien mums vēl vairāk jāiestājas par mūsu kopīgām vērtībām, neskatoties, kādas tautības un ticības cilvēki mēs esam. Jāspēj būt vienotiem pārliecībā un ticībā. Šogad atceres dienai ir īpaši bēdīga nokrāsa, ņemot vērā Krievijas īstenoto militāro agresiju Ukrainā. Katra diena ir jādomā un jādzīvo ar domu, lai mēs varētu aizstāvēt gan savu brīvību, gan Latvijas tautu. Jo šodiena parāda, ka nekas nekur nav pazudis un ka šāda rīcība var būt jebkur un jebkurā brīdī. Tāpēc vienoti mēs esam par Latviju un domās aizlūdzam par Ukrainu. Tagad, kad Eiropa atkal pāršāvis jaunas vilna ambīcija vilnas, zaudēta modrība var izmaksāt paši dārgāk. Latvijas tauta ir totalitāra režīma īstenota genocīda un nežēlīga represija liecinieca. Tādēļ mums ir uzdevums nebaidīties. Nostāties stalti un ar skaņu balsi, plecu pie pleca ar visu Baltiju, ziņot par savu nostāju, pieprasīt rīkošanos no sabiedrotajiem un, pats svarīgākais, rīkoties arī pašiem. Latvijas politiski represēto apvienība saistībā ar kara darbību Ukrainā ir nosūtījusi vēstuli ANO ģenerālsekretāram, ASV kongresam un Eiropas parlamentam, pieprasot novērst Krievijas agresīvo uzbrukumu Ukrainai. Pieprasām, lai Krievijas armija tiktu izvesta no Ukrainas, lai tiktu pārtraukta nevainīgu cilvēku iznīcināšana. No sava mūža pieredzes mēs pazīstam Krievijas valdnieku autoritāros mērķus un liekulīgās metodes, ar kurām tika iznīcinātas veselas valstis un paverdzinātas tautas. Nepieļausim vēstures atkārtošanos. Latvijas politiski represēto vārdā Ivars Kaļķis, Leonīds Pētersons, Juris Apsis. Savukārt zemesargi atgādināja ikvienam par nepieciešamību būt gataviem aizstāvēt savu valsti ne tikai vārdos, bet arī ar darbiem. Lai Latvija tauta piedzīvotu, ka saule nenoriet, ir jāmācās karot. Labāk, lai tie sviedri līst, mācoties karot, nekā karā līt asinīm. Piemiņi zeltā biju, visgaram jūras malu, visgaram jūras malu. Lai nenāca svešā salna, šai zemē izjādu rauti, šai zemē izjādu. Pēc dziesmām un svinīgajām uzrunām klātesošie nolika ziedus un svecītes pie pieminekļa represiju upuriem. Cik daudz ir munā gorā, cik daudz ir munā gorā.
Ar mākslinieces Džeinas Gavaras priekšnesumu Līvānos sākās komunistiskā genocīda upuru piemiņas brīdis. Tas norisinājās Līvānu dzelzceļa stacijā pie piemiņas akmens. Klātesošie pieminēja pirms 73 gadiem notikušās deportācijas, kad no Latvijas uz attālākiem PSRS reģioniem tika izsūtīti aptuveni 43 tūkstoši iedzīvotāju. Viņu vidū 10 tūkstoši bērnu un jauniešu. Zīdaiņu mātēm uz rokām, vecu un slimu pat no nāves gultas izceltu cilvēku. Omskas, Tomskas, Krasnojarskas, Irkutskas, Amūras apgabala tālajā Sibīrijā kļuva par viņu turpmāko dzīves vietu. Citam uz laiku, citam uz mūžīgiem laikiem. 24. Martā apritēja mēnesis, kopš Ukrainā notiek karš. Un Līvānu atceres brīža uzrunās tika vilktas paralēles starp deportācijām pagājušajā gadsimtā un notiekošo tagad. Mariupoli, kas pilsēta, kas ir nopostīta līdz ar zemi, un arī no kuras šodien, šobrīd, šajā varbūt pat brīdī, cilvēki tiek varmācīgi, pretlikumīgi, ciecirdīgi deportēti uz Krieviju, viņiem tiek atņemti dokumenti, tūkstošiem bērnu tiek aizvesti nezināmā virzienā. Jā, tas notiek šodien, tas notiek mūsu pasaulē, 21. Gadsimta humānajā, cilvēcīgajā pasaulē. Tas ir baisi šodien un ir ļoti grūti šodien šajā piemiņas pasākumā par to runāt, jo patiesībā šī vēsture, diemžēl, šobrīd ir tagadne. Paldies Dievam, ne Latvijā. Bet... Vai mēs varam būt šodien droši, vai mēs varam šodien mierīgi doties gulēt, vai mēs varam šodien mierīgi plānot savu dzīvi, sapņot par savu un savu bērnu nākotni? Es domāju, atbilde mums ir katram skaidra. Es aicinu katru šajā brīdī to, kur mēs katrs esam, vai mēs esam zemessargs, vai mēs esam mākslinieks, mācītājs, skolotājs, audzēt sevī šo drosmi, šo spēka garu, šo apņēmību, ja tas būs vajadzīgs, tad stāvēt par savu valsti. Arī Līvānu luterāņu draudzes mācītājs Ēvalds Bērziņš uzrunā akcentēja, cik svarīgi ir neklusēt par netaisnību, bet paust savu nostāju gan vārdos, gan darbos. Tie teroristi jau neatlido pie mums ne no mēnesis, ne no kādām tālām galaktikām šeit virs zemes, bet viņi jau rodās mūsu pašu vidū. Tad, kad mēs klusējam, pavisam vienkārši tas iemesls bieži vien ir viens no svarīgākajiem, tāpēc, ka mēs mēdzam daudz klusēt, par daudz. Lielākais ļaunums ir tad, kad labi cilvēki apklust, neko nesaka, nedara, tas ir neceļ iebildumus pret aizgārnībām. Pēc uzrunām un dziesmām pasākuma dalībnieki, izrādot cieņu represiju upuru piemiņai, nolika ziedus un sveces pie piemiņas akmens. Jēkabpilī Dolomīta ielā kāds vīrietis vadot kravas transportlīdzekli Volvo sastāvā ar piekabi nepārliecinājās par satiksmes drošību. Rezultātā automašīna nobrauca no ceļa braucamās daļas un apgāzās. Policijā par notikušo uzsākts administratīvā pārkāpuma process. 2021. Gadā Jēkabpils novadā ugunsdzēsēji devās uz 535 izsaukumiem. Tas ir par 62 izsaukumiem vairāk nekā 2020. Gadā. Pērn tika reģistrēti 243 ugunsgrēki, kuros gāja bojā divi cilvēki, cieta trīs, bet vēl četri cilvēki tika izglābti. Tikai katrā ceturtajā mājoklī, kurā izcēlās ugunsgrēks, bija izvietots dūmu detektors. Jēkabpils novadā no visiem Zemgales novadiem bija visvairāk kūlas ugunsgrēku, kā arī uguns nelaimju neapsaimniekotās ēkās. Reģistrēti 99 kūlas ugunsgrēki, kā arī 81 reizi dega neapsaimniekotas ēkas, saimniecības ēkas, pirtis, atkritumi un krūmāji.
Šo ugunsgrēku dzēšanā nereti tiek iesaistīti plaši ugunsdzēsēju un tehnikas resursi. Tādā veidā tiek mazinātas iespējas operatīvi saņemt palīdzību citos ugunsgrēkos, piemēram, aizdegoties mājoklim. No Latvijas lielajām pilsētām marta beigās viszemākā vakcinācijas pret COVID-19 aptvere ir Jēkabpilī un Daugavpilī, kur vakcinēti 62% iedzīvotāju. Mēneša laikā Jēkabpilī vakcinācijas aptvere palielinājusies par 1%. Turpretī lielo pilsētu vidū visvairāk vakcinēto ir Valmierā – 71% iedzīvotāju. Savukārt starp novadiem visplašākā vakcinācijas aptvere ir Alūksnes un Limbažu novadā – 70%, savukārt viszemākā – Rēzeknes novadā, kur vakcinēti 58% iedzīvotāju. Jēkabpils novadā pret COVID-19 vakcinēti 63%. Pasaules dabas fonds aicina pievienoties vides akcijai Zemes stunda, izslēdzot apgaismojumu uz 1 stundu. Šogad akcija norisināsies 26. Martā 2030. Arī Jēkabpils novada pašvaldība iesaistīsies lielākajā daļā Jēkabpils pilsētas teritorijas, izslēdzot katru otro ielu apgaismojuma gaismekli, kā arī izslēdzot vairākus novadā esošos LED ekrānus, kā arī apgaismojumu pie vides objektiem, kas atrodas pie Aknīstas pārvaldes ēkas un Gārsenes pils. Savukārt salā Jēkabpils novada jaunieši organizē orientēšanās pasākumu. Aiz salas tautasnama būs radošās darbnīcas mazajiem salas iedzīvotājiem un jauniešiem, kā arī orientēšanās skrējiens un dziesmas pie ugunskura. Vairāk informācijas var atrast salas jauniešu Facebook kontā. 27. Martā 2003. Naktī no sestdienas uz svētdienu Latvijā notiks pārēju uz vasaras laiku. Pulksteņu rādītāji jāpagriež 1 stundu uz priekšu. Tā kā Eiropas Savienības līmenī vienots redzējums par jauniem nosacījumiem attiecībā uz laika maiņu vēl nav panākts, šobrīd joprojām ir spēkā iepriekš apstiprinātā kārtība. Vasaras laiks Latvijā ir spēkā no marta pēdējās svētdienas līdz oktobra pēdējai svētdienai. Šogad vasaras laiks būs spēkā līdz 30. oktobrim. Sākot ar 26. martu, pirmdienās 2018. Un sestdienās 2830. Līvānos pie jauniešu iniciatīvu centra kvartāls notiks bezmaksas jogas nodarbības. Pieteikšanās obligāta zvanot uz tālruņa numuru 28700171. 28700171. 26. martā 2018. Rubenes tautasnamā norisināsies teātra dienai veltīts pasākums, kurā piedalīsies Rubenes tautasnama amatieru teātris Kumode un tautasnama dziedošie ansambļi un deju kolektīvi. Iepriekš jāpiesakās zvanot uz tāruņa numuru 26 478 498. 26 478 498. 27. martā 2012. Sēlpils tautasnamā uz radošo darbnīcu Krāsu putenī aicina Kristīne Vanaga. 27. martā 2013. Zīlānu tautasnamā izskanēs koncerts 13. rindā, 13. krēslā par pavasari un sievietēm. 27. martā 2016. Norisināsies Sēlpils tautasnama amatieru kolektīvu koncerts Mēs tikāmies martā, kad pūpoli zied. 29. martā 2013. Variešu tautasnamā Leļu teātris Tims aicina dziesmām skanot satikties ar pasaku varoņiem no dažādām Leļu izrādēm.